Ko liksim uz kārā zoba? Digitālo brokastu saldais ēdiens. Labrīt, klausītāji! Sveicam jūs atpakaļ pie digitālo brokastu galda. Daudz no klausītājiem noteikti ir dzirdējuši par tādām ierīcēm kā iPhone, iPad, AirPods, Apple Watch, MacBook vai arī iPod. Turklāt, tos viss vieno iOS operētāja sistēma, kas nodrošina ierīču un pakalpojumu savstarpēju integrāciju un optimizāciju. Tomēr reizēm Apple ekosistēma tiek salīdzināta arī ar skaistu dārzu, ko ieskauj augsti mūri vai arī zelta roku dzelžiem. Kas ir jaunākie šīs ekosistēmas dalībnieki un kā vērtējam šo ekosistēmu kopumā? Vaicāsim mūsu šīs dienas viesiem. Un ar mums kopā ir Laurs Aboliņš, tehnoloģija apskatnieks YouTube kanālā Consumers. Labrīt! Un Henrijs Avotiņš, satura veidotājs kursors.lv. Labrīt! Liels prieks, ka mēs esam šeit Latvijas radio studijā šādā interesantā sastāvā. Nedaudz klausītāji un skatītāji, kas mums skatās arī YouTube kanālā, jāpaskaidro, ka mēs šodien servējam pavisam īpašu ēdienu. Mēs savienojam kopā tādu ikdienas saturisko sarunu ar gadžetu apskatu, jo kā jau esat dzirdējuši iepriekšējos raidījumos un gan jau kā arī kolēģi varēs apliecināt, rudens ir patiešām ražants ne tikai ābola laiks, bet arī tehnoloģija laiks, jo visi ražotāji laiž ārā savus brīnumus tieši pirms laikam jau Ziemassvēku laika, Richard, vai ne? Nu jā, kaut kad tās dāvanas jārūpē, vai ne, un kāpēc gan nenopirkt gadžetu. Nu lūk, un līdz ar to mums visiem šeit studijā esošajiem darba daudz, kaut kā to ir jāoptimizē, jāpielāgo, jo nevar jau runāt vairākas raidījumus pēc kārtas par vienu konkrētu zīmolu arī. Līdz ar to mums radās ideja par to, ka varētu apskatīt divi vienā, parunāt par jaunākās paaudzes Apple, nu teiksim, varbūt top 3 tādiem pamanāmajiem gadžetiem, vismaz vai gadžetu grupiņām, un pie reizes apspriest arī Riharda iezīmēto ekosistēmas tēmu. Protams, tā kā mēs esam sabiedriskais medijs, tad centīsimies arī vilkt līdzi konkurentus, kur nu mēs varam, nevienu mēs šeit īpaši nepārdodam, un ja nu kas, tad šodien sākam Riharda ar Apple ekosistēmu, bet mums plānā jau ir arī citu ekosistēmu apskats tuvākajos mēnešos, tā kā neviens šeit netiks apdalīts un visiem pēc nopelniem pozitīvi un negatīvi, un arī piebildīsim, ja kāds gadžets mums būs uz testu, arī noteikti atsauksimies par tā izcelsmes avotu, jo visādi citādi neatkarīgi un neatmaksāti testi šeit digitālajās brokastīs. Kas bija pirmā ierīce, Henrij, kas tevi ievilka, ja runājam konkrēti par Apple ekosistēmu, šajā, kā Rihards nosauca to, par dārziņu ar augstajām sienām? Nu, vispār mana Apple pieredze sākās ar iPod Nano, tajā laikā man šķiet, tas man vispār pirmais Apple produkts, bet patiesībā par ekosistēmu, es jums spējuši godīgi, es arī, kamēr gatavojos mūsu sarunai, tas īstenībā ir Apple Watch un par to, ka var atslēgt datoru un austiņas. Īstenībā tie ir tādi divi sīkumi, kas, ko es esmu sapratis, kas manā ikdienā tik ļoti ikdienas darbā tiešām palīdz, jā, un tā kā jā, pa lielam tas arī, es vispār pie sevis par to ekosistēmu domāju pēdējos gados, jā, man tas vienkārši grūti nomainīt, jo es, nu kā saka, es skatos jau bišķiņ reālāks to situācijas konkurentiem vienkārši ir grūti pāriet, jā, vai tas labākais produkts, to mēs varam spriest, jā. Par to mēs parunāsim, Lauri, kā tev? Vai tev vispār ievilinājis kādreiz ar Apple savā līdz galam? Jā, man ar Apple ekosistēmu, ja tā var teikt, ir bijušas dažādi veidi attiecības, arī sākot ar AirPodu, jeb iPodu. Tas jau bija tik sen. Ar iPodu. Klasisko, jā, pēc tam bija Nano, tad bija trešais iPhones, jeb 3G, kurš parādījās, tad bija ceturtais, kuru nozaga, un tad es pārgāju Android pasaulē, un tagad relatīvi nesen kaut kādu gadu atkal esmu diezgan 50 uz 50 dalu savu Android un iPhone dzīvi. Jā, atkārt tev paši to arī nesam pārgājis. Es pārgāju tiešās ekosistēmas intereses pēc būt abās pusēs, un tad to mēģināsim šodien tiešām vilkt līdzi, jo man šķiet, ka nevienmēr viss tas, ko iepārdot kā kaut ko jaunu skaistu un ietins mukā papīriņā, ir tā, un bieži vien arī Android ekosistēmas pusē pie dažādiem ražotājiem šīs dažādās lietas, ar ko lielās Apple jau sen jau ir bijis, un es ceru, ka mums izdosies to šodien arī tā smuki uz paplātes uzlikt visiem, lai nedaudz noņemt nosto maģisko plīvuru, ko viņi uzbur ar katru maģisko šovu, kur soli labākos produktus. Bet, Richard, tā pavisam īs, lai mūsu klausītāji saprastu ekosistēmu tehnoloģiju šādu gadžetu ietverā, kā tu to būtu noraksturot īsumā? Jā, nu tā principā ir tāda platforma,
platformu, kurā ir iespēja arī citiem ielikt kaut kādus savus elementus. Nu, piemēram, mēs domājam par operētāju sistēmu, tad attiecīgi, nu, tur ir citas arī lietotnes, ja, kur šajā operētāju sistēmā var dzīvot un tikt pielikts klāt. Nu, mēs zinām, ka Apple nemaz nav tas vieglākais mūrs, kam tikt pāri, ja grib savu lietu un tur dabūt iekšā, tā kā te vēl varētu diskutēt, bet skaidrs, ka nu, arī šajā Apple ekosistēmā ir, protams, arī citu ražotāju un citu izstrādātāju dažādi rīki un lietotnes. Jā, nu, protams, tā piedāvā kaut kādus risinājumus, kas ir arī plašāks, nu, kā tas sākotnējais ietvars. Tātad, nu, mums ir iespēja to arī papildināt, pievienot jaunus elementus, lai radītu varbūt pat iepriekš nepieredzētus pielietojumus. Nu, un viss tas, protams, balstās ap kaut kādu ierīču kopumu, kas ir tā viena vai vairākas ierīces. Nu, šajā gadījumā tās ir vairākas ierīces, kuras tad vienotā operētāja sistēma, kas savukārt ļauj tur, kā saka, gan dažādus pakalpojumus izmantot gan servisus, gan lietotnes un tā tālāk. Nu, tad tas viss ir tā sajiet kopā, ko mēs varētu nosaukt par tehnoloģiju ekosistēmu. Es vēl noteikti pieliku klāt slēgtā Apple ekosistēmu, es klausījos to tavu definīciju un sadzirdēju vairākas lietas, kas varbūt uzreiz tā kā šķiet, ka patiesībā šeit vēl nav, bet varbūt šo šodienas mūsu sarunu sastruktūrējam tā. Sākumā parunājam par to jauno gadžetu paudzi, lai nedaudz noraksturot un reizē ir uztaisīt tādu kā mini apskatu, vairāk šoreiz koncentrēties nevis uz mūsu mīļajām tēmām, Richard, korpus izskats, skaņa, baterija un tā tālāk, bet vairāk parunāsim par lietām, kas iepriecināja un kuras noteikti jāzina ir pirms pirkuma, tātad paņemsim tieši to kodolu un to pieredzes stāstu. Pirms mēs lecam iekšā, vispār arī gatavoties šai sarunai, sāku rakstīt, nu kas tad vispār ietilpst Apple ekosistēmā. Un šeit tāds īss uzskaitījums tikai lai saprastu, cik patiesībā uzņēmums strādā dažādos virzienos, lai noturētu cilvēku. Nu tātad, Richard, kas mums ir? Mums ir vietāluņi, jaunā paudze 14.4 tāluņi, planšetdatori, iPad, iPad Mini, Air Pro, tur dažādiem līmeņiem, klēpju datori, MacBook Pro un Air, nu, protams, ir datori klasiskie, IMAX Max Mini Studio, protams, uz rokas tev ir vietpulkstenis, šobrīd mums ir jaunajā paudzē SE Series 8 un UltraWatch, kas ausīs, protams, kā austiņas, dažādi izpildījumi, un tad, protams, nu, aksesuāri, piekariņi, klaviatūras, spēles, zīmuļi, nu, pat vienbrīd to lupatiņu pārdevu, vai ne, par lielu summu. Citu bija reāli eleganta un labi. Bija? Es pat austīgi? Jā. Tu pat nopirki? Es nopirku. Vai tās skats ir tīrāks dzīvi? Ar viņu tīri? Jā. Ar viņu es tīri telefonu. Ok. Un papildus tam visam neuzskaitīsim vairs to, bet kā Rihards minēja, ir dzelžu puse, jeb ierīču puse, mums ir pakalpojumu puse, kur tur varētu taisīt vēl atsevišķu sarunu par pakalpojumiem. Mēs mazāk ar tiem mēs saprotam, nu sāksim ar to pašu mākoņu pakalpojumu iCloud, Music, TV, Arcade, Fitness un tā tālāk. Respektīvi ar šo uzskaitījumu es gribēju nevis kādu lielītu un izcelt, bet vienkārši iezīmēt to, cik patiesībā plaši aptver tev no visām pusēm, lai negribās doties projām. Un tā visa centrā, ja es tā atļaujos noraksturot, nu mani personīgi ievilka tieši iPhones, kā telefons, kā tā centrālā ierīce, kura pati par sevi labi strādā, ar kaut ko draudzējās, ar kaut ko nē, bet varbūt tad sākam tieši ar jauno iPhone paudzi. Šeit mēs konkrēti uz mūsu arī jūs YouTube kanālu Latvijas Radio redzēsiet dažādas piefilmējumus. Šeit mēs par testu pamatu izmantojam iPhone 14 Pro Max. Parasti atzīmējam, kurš mums šo arī piegādā. Šoreiz ziedojāmies paši, pārgājis jauno paudzi. Daļēji varbūt intereses pēc, daļēji arī... Dāsni ziedojums. Dāsni ziedojums, bet labi, ka... Apskats, kurā gadījumā neapmaksāts un tieši tā. Un jāpiebilst, ka arī AirPods gadījumā mēs arī ieguldījāmies paši jūs daļa klausītāji. Savukārt Apple Watch Ultra mums īsam, neatkarīgam un neapmaksātam testam piešķīr Latvijas mobilais telefons. Sāksim gan varbūt Henrija ar tām lietām, kas patīkam pārsteidza. Mums tas skaidrs, ka ir 4, tad ir parastais, ir plus, ir pro max. Skatāmies, kā nu kuram sanāks par ko, bet par visiem kopumā. Kas ir tas, kas tev pārsteidz Henrija šajā jaunajā paudzē? Nu, jā, es man arī pašam sanācu Pro Max palietotas nedēļu patestēt. Jā, man tas noteikti bija pirmais lielais izmērs, un es arī, ko es pieliku viens ir makrokameras, ko es tiešām redzēju atšķirību, nu, kas būs starp citu arī salīdzinot ar parasto iPhone 14, ka var tiešām, nezinu, mums te priekšē kaut kādu maz caurmiņš uz galda varētu normāli nobildēt, bet ar parasto modeli tiešām sanāk, ja kaut ko vajag nobildēt, arī apskatiem nevar piefokusēt. It kā smieklīgi liekas, bet tā ir reāla lieta, jā. Tad ir izmērs, kas ir 6,7 colis lieliem modeliem.
arī tagad tam plusam. Liekas, ka lāpsta, bet īstenībā beigās pat pieradu, un es arī tagad saprotu to pusi vispār lielos izmērs, jā, jo kādreiz Tims Kuks teica, ka ideālais izmērs ir nevis Tims Kuks, bet pats Steve Jobs. Nebija kaut kāds 4, kaut ko colis bija, kas ir iPhone 4 izmērā, ko Lauris pieminē, ko tev nozaga, un tas bija īstenībā ideālais izmērs telefonu. Tāpēc arī zaga. Jā, jā, un arī uzbūves kvalitāte tieši Pro Maxam, jā, nu var patīk, man arī tas vārds, jā, es jau pierakstīju, pamatīgs, tāds gruntīgs, jā, jo parastais sanāca arī bijām ar Lauru tagad izbraukuši Francijā, bišķi viņu paturēt rokās, un tad viņš tiešām tāds viegls tāda pūciņa, un tad jau arī, es zinu kā, bišķi jau gribas to vērtību sajust rokā, jā, man liekas, ka tas ar mūsdienās. Naudu rokā turēt, tieši tā, jā, tā kā. Bet īstenībā, nu, jā, nu, ir jau atkal kaut kas tāds fīčs, jāpiekrīt, ka lielākie, kas saka, tas jau principā ir kameras un tiem 14. Sērijai, nu, es pēcim tagad pats nemaz neapgriedotos, nu, tur tiešām tas minimāli uzlabojums. Arī tikai, laikam, jauna kamera galvenā, tā kā tādas lietas. To jā. Mēs ieskicēsim, noteikti, pret tām, kas jāzina, nu, romantisks izbrauciens, Laura, ar iPhone Francijā, kāda secinājuma? Paturēju rokā. Es paturēju rokā. Turpinot uz Henrija pozitīvās pēc maniem apskatiem, kur arī video vēl tikai tiks publicēts, ir vienkārši fenomenāla veiktspēja. Pilnīgi neviens Android telefons, ko es visu gadu esmu apskatījis, netur nevienā veiktspējas komponentē līdzi. Kā tu to saproti? Jo man šī cilvēks parastais visiem to sola, to veiktspēju, nu, pāris darbībā. Manā gadījumā tie ir sintētiskie testi, plus vēl arī ikdienas aplikāciju daudzveidīgā esamība fonā, un kā tu telefons to visu rēģē, kā apstrādā fotogrāfijas un tā tālāk. Un runāju par fotogrāfijām, tad es no liriski pozitīvā aiziešu pie, varbūt netik cildinošā. Man testi arī parādīja, ka es biju gaidījis vairāk tīri no gan selfiju, gan galvenās kameras video veikuma nakts režīmā vai tumšajos sliktajos apgaismoties apstākļos. Fotogrāfijās, jā, nav kur piesieties, ir tiešām skaistas fotogrāfijas, tur programmatūra visu izdara, kas ir jāizdara, bet es biju slikti pārsteigts par to, ka video materiāls nebija tādā līmenī, kādu Apple principā pasniedz. Un tā pēdējais bija tas, ka, ko jau arī Henrijs minēja daļēji, ka 14. Parastais modelis un plus, nu, viņa jēgu šobrīd ir grūti pamatot vai esamības nepieciešamība. Bet tas par tām kamerām arī nav tāds, nu, tāds kopējā lieta, ka tomēr, nu, ja kopumā kamera, tad, nu, Apple, protams, ir ļoti laba kamera. Izvēlas no kabatas nobildē un ir baigi forši. Bet ja mēs runājam par kaut no specifiskajām lietām, tur zūmi, tur nakts, tur vēl kaut kas, tad tomēr Android varētu būt arī tomēr pārāk tie kādi konkrētie modeļi. Telefoto jau laikam noteikti, ne? Šinī segmentā, kas tiešām bija saistīts ar video, jo selfijus filmēt cilvēki potenciāli gribētu jebkurā diennakts laikā, un tai kvalitātei būtu jābūt konstanti, nu, top. Bet ar Android varēs pievilkt vairāk, jā, tāds ir, tā kā Samsungs rāda tur tos interesi palielinājumu. Protams, kuram to vajag? Nākamais jautājums, jā, bet tiešām iPhone, es nezinu, cik tad bija, 10 laikam reižu palielinājumu. Varbūt, bet katrā ziņā mazāk ir un tā izšķirstēja mazāk. Nu, ko es šeit vēl varu pielikt no savas puses, baterija tiešām ir patīkami. Paši netestējām, pārskatot vienkārši YouTube kaut kādu arī saturu, Mr. Who's the Boss testos, kad liek vienu otram blakus, bija konkrēti, nu, protams, var atšķirties, bet 9 stundas 31 minūti, nu, kas tā praktiski lietojot varētu būt. Nu, man bija pusotru dienu. Normāli. Es tā bišķi pasakoju līdz baterijai, es tur tā paspēju, varbūt, nu, 3-4 stundas dienā, ka viņš rāda to laiku, nu, kaut kādu pusotru dienu. Kas laikam ir normāli, ne? Nu, tas, es tā teiks, ir daudz mūsdienās. Jā. Nu, lūk, un otra lieta, nu, to es tagad minēšu arī pie mīnusiņiem, bet, nu, tas stāsts par dinamisko saliņu, jeb izgriezumu ekrāna augšpusē. Nu, vienu labu lietu, ko es gribu šeit izcelt, ja jāpieliek, ir tas, ka, nu, tādā ziņā tas pikseļu jutīgums apkārtē salai labi strādā, jebkur uzspiežot, tas patiešām tā arī ir, bet šo mēs noteikti apspiedīsim pie lietām, kas tomēr ir jāzina pirms pirkuma. Bet šeit var piemest bišķiņiem, vakar iznāca jaunais iOS, viņi uzlika vairāk lietotnes, kas ar viņu strādā, bet, nu, tur, teiksim, Latvijas Eiropas tirguma tur gandrīz nebija, nu. Es tagad tur NBA varbūt būs kaut kāds futbols, bet jāvēl nebija. Bet vispār bišķiņi ir papildināts, tas skaits tieši no vakardienas. Tad atvērts izstrādātiem, bet šeit uzreiz jāvēl klāt tas Android stāsts. Man šeit, ka cik tur nedēļa, divas pagāja un jau bija Androidam Samsungam
laikam iznāca arī atjauninājums, kur tieši tas pats bija apspēlēts līdz ar to. Es uzreiz iesākšu to varbūt mīnusiņu un to lietu, kas jāzina pirms pirkuma. Nu, šis ir kārtējis tāds marketinga triks pa lielam izgriezums, kas ir lielāks nekā citiem. Mazās atstiņas vēl joprojām šeit nav, un to visu ar tādu skaļu pompu un lielu naudu marketingā pārvēršu par tādu nu, iespēju, kas tev beidzot ir. Nu, atcerēsimies, ka jau ir iepriekš nu, tādi izlacošie paziņojumi jau bija šeit vienkārši viņš nevis varbūt tev iznirst no augšas, kā tādā PowerPoint prezentācijā, bet nu, iznirst no aizmugures no šī izgriezuma. Kungi, kas vēl ir pircējiem jāzina pirms vispār izdara kādu lēmumu, Lauri? Nu, pirmkārt, ja vēlies pirkt parasto 14. vai 14 plus modeli, tad mans ieteikums tomēr ir apskatīt 13. Pro modeli. Būs daudz noderīgāks un daudz lielākām iespējām. Otrs ir, domājot par Pro Max, kas ir parasti tas segments, kurā cilvēki iet, nu ja jau es, tad jau. Varbūt nevajag virs 256 gigabaitiem lekt. Nu, tomēr. Tad, arī... bet izklausās labi, bet dzīvē? Jā, dzīvē, praktiskajā pielietojumā es nezinu, kurš izmantos visu to atmiņu un to glabātuvi. Jā, varbūt, ja kāds RAW fotografijas fotografēs un visas tikai turēs telefonā, bet tad atkal ir jautājums, kur ir tavs risku menedžments, kāpēc viss vienāk. Es patīvi ir jāizvērt atmiņu. Un trešais, jā, ka attiecīgi par šo domāju, par tiem izmēriem un cenām, tie jāņem prātā, ka iCloud glabātos izmērs potenciāli arī tad būs jāabonē jau augstāks, kas ir vēl izmaksiņas, kuras šeit tad ir jāiefaktorē. Šeit ir tie zelta rokudzelži, Rihardu, vai ne? Tieši tā, jo dziļāk iekšā mežā jau vairāk naudiņas jātērē. Labi, Henri, ko tu piefiksēji par iPhone'iem? Jā, man īstenībā viens varbūt man savā ziņā nepatīk tiešām tas jaunais ekrāns. Viņi, man liekas, no 13. Modeļa ir ieviesuši tur to keramisko kaut kādu elementu pielikuši klāt. Viņi īstenībā, man liekas, tiešām ir, viņš ir izturīgs pret triecienu, bet viņā var viegli ieskrāpēt. Un man liekas, ka ja pacientīsies arī nagu ievilk švīku un mēs nopērkam, kā saka, kārtīgi pamatīgi ierīci un jau kādās pirmajās dienās saskrāpējam, es zinu, man ar vienu iepriekšējo, vienu modelīti man bija bišķiņa sāpēja, ka uzreiz pirms bija uzlikts stikliņš, tā kā jārēķinās būs vēl stikliņš. Jā, ko es piektīšu Laurim, vai vispār, kas skatās, jauns sensors, vispār ir jauns sensors Pro modeļiem, 48 megapikseli, jā, tad viņš būs jāizslēdz vispār iekšā un pēc tam kamerā, jā, un es arī pabildēju, jā, un tās bildes tiešām būs tur 60 megabaits 100. Tā kā, nu jā, un principā jau tas upgrades ir tikai uz kamerām, un arī it kā procesors ir jauns, bet pa lielam jau, tas ir visus smukumu makal. Tagad jāpiezīmē, protams, ka par mākoņu man ir arī citas ekosistēmas, kur vismaz kaut kāda daļa mākoņa vispār par velti, vai ne? Ir, nu, iCloud ir 5 gigabaiti, labi, tas jau mūsdienas ir izsmiegls. Ko tur daudz? Nu, tas, ko es vēl varētu pieminēt, kas manuprāt vēl ir jāzina, es tā tīri pārējot, es gudīgi teikšu, es gaidīju kaut ko vairāk. Es pārgāju, te ir varbūt tas viens ekosistēmas tās, kur Apple strādā labi, tā pārcelšana, pārnešana, nu, ļoti plūdenī, notiek daudz kas fonā, tu bieži vien, nu, tā kā tu esi priecīgs par to, ka nebija šo te klapatu, kas parasti ir kaut kur pārējot. Nu, tā ir Apple feature. Tā ir Apple feature, tas ir labi, bet, ja mēs paskatāmies, tiklīdz, ja tev ir iOS 16. Versija, kur vismaz nu, pēc specifikācijas labojoties kļūdos no 8. iPhone, nu, tehniski atbalstot. Jā, tagad no 8. Līdz ar to, nu, tev tas programmatūras atbalsts ir, un ja tev ir 13, 12, 11, nu, labi, tur jau var būt citi trūkumi, bet kopumā tā sajūta, nu, vienas puses, nu, ļoti nemainījās. Līdz ar nu, to, tieši tā, tev ļoti senos no tā jaunā telefona prieka. Tev viņš ir, tev varbūt izgriezums ir mazāks, bet nu, kopumā nekā. Nu, ļoti labs kopējais ieskats, ko jūs šeit iemestu kā konkurents. Jūs skaidrs, ka nu, labi, Apple iOS savas dārziņš, bet nu, šeit ar šiem visiem jābūt ir kādiem spēcīgiem konkurentiem, uz ko vēl ir vērts skatīties. Henrij, ko tur būtu izcelt? Es domāju, kad ja es pareizi atceros, tad droši vien, ka janvārī vai februārī iznāks jau jaunie nākamie Galaxy, droši vien ar iepriekšējiem S22 būtu nedaudz muļķīgi salīdzināt, nu, šis man arī interesē, kurš uzskata, ar ko ir jāslīdzina jaunajā iPhone. Tad es dotu droši vien, kas Galaxy jaunajiem, kas būs gaidām, bet arī neesmu īsmeni, ko pačukojas pa baumām, bet nu pieņemu, ka būs konkurence. Nu, man jau arī komentāros ierakstīja par Pixel 7 Pro, nu te gan domas dalās, jo mums viņš principā, mums Latvijas tirgu vispār līdz nav aktuāls telefons. Grūti dabūt, jā. Zinu, ka mums 6, kurš tur tagad tas
6 kaut kāds modelīts ir mums tur uz apskati, ir, jā, bet arī jau tur ir ierobežota lietošana, tīri, jā, tad varētu būt Pixel 7 Pro tieši kamera ziņā, man bija jau lasītāji pāris iekomentējuši, es paskatījos arī, kas mums vēl ir Sony Xperia, varbūt tur var Laurs pakomentēt, es tā kā kameru viedoklī vairāk lieku, nu, es vēl pieliku kaut ko no Xiaomi iedomājos no 12 sērijas tā pārskatīju, tas tāds Laura, mans viedoklis. Šeit klāt? Nu, jā, nu es esmu laikam no tiem, kas uzskata, ka gada griezumā Apple ir pēdējie, kas izlaiž telefons. Līdz ar to manā skatījumā S22 būtu tas, ar kuru klasiski vajadzētu salīdzināt un attiecīgi, protams, Samsung ir S22. Samsung S22 Ultra, jā, kurš man ir kā arī mans otrais telefons tieši, ka tas būtu tas, ar ko jāsalīdzina kā potenciāla alternatīva uz papīra it kā tehniski vairāk spējīgām kamerām, praktiski dzīvē atkal jāskatās kā kurā lietošanas scenārijā. Jā, Henrij minētais Xiaomi 12 Pro, Sony Xperia, bet tie ir ļoti nišas telefoni, bet toties tādiem, es atļaušos teikt vārdu geekiem, kā es uz iespēju paņemt un iestatīt savu foto un video tieši tā, kā tu gribi ar vajadzīgajām diafragmām visiem ISO un visiem pārējiem, nu tie ir tādi vērti modeļi. Un vēl vismaz pēc testiem un pēc veiktspējas noteikti interesanti ir izskatījās manā kanālā Asus ROG Phone 6 Pro, kas bija vienīgais, kurš spēja daudz maz turēt līdzi iPhone'am tīru veiktspējas ziņā, bet tas ir atkal vairāk uz tīru mobilo spēlīšu lietotāju orientēts telefons. Katrā ziņā pagājušajā gadā Asus Zenfone, man liekas, bija viens no jaudīgākajiem telefoniem, vai ne? Tādā īpaši maza kompaktajā klasē. Mm-hmm. Nu šogad kompaktajā klasē arī nav konkurenti, bet Apple'am vairs nav, piemēram, kompakto telefonu. Skatos pulkstnī aptuveni 10 minūtes, kas mums atlikuši neapskaužams darbs, jāapskatās vēl uz diviem citiem gadžetiem un jāparunā par ekosistēmu kopumā. Ejam tālāk pie pulksteņa. Trīs dažādi, varbūt sauksim tos par jaunās paudzes pulksteņiem. SE, parastā 8. Sērija un šogad pienāca klāt arī Watch Ultra. Protams, atkal ar lielu marketinga kampaņu no aiziem ātri cauri. Henrij, kas ir tas, kas patīkam pārsteidz šajā jaunajā ģimenītē? Īstenībā jau nekas baigi. Tas ir vienkārši tas pats sēnis 7 jau vienkārši uzlabots. Droši vien dāmām patiks tas, ka var šo menstruālo ciklu noteikt. Man nesanāk to notestēt, es labprāt notestētu, var arī kāda daļa atzīmuma pārstāv var padalīties. Īstenībā man šajā visā kontekstā patīk WatchOS 9, jo viņš ieslēgs daudz tās features, kas ir noreklamēts jaunajos pulksteņos un tur redzēs vairāk datus par skriešanu, par kaut kādiem sportiem, tā kā lielā ziņā tā. Un man pa jaunumu, nu, man nesanāk no bišu vecāku modeļu bija ātrā uzlāde un tā tiešām zinot, ka to Apple Watch iet vienu dienu, tad to var izvest, jā, tas tā īsumā pārskienot. Tad īsumā, jā, Ultra man personīgi vēl nāk uz apskatu viedoklis nav, bet vispār par pulksteņiem es varētu teikt, ka esmu no tās sērijas grāmatu neesmu lasījis, bet viedoklis ir. Jā. Un, jā, nu, pa lielam vienīgais pārsteidzošais un beidzot Apple ir kaut viens valkājams uz rokas gadžets, kurš tur ilgāk par dienu. Wow, bravo! Beidzot, jā. Gads vēlāk, jā, par konkurentiem. Un man noteikti liekas fantastiski, ka ir arī beidzot gadžets ar safīra stiklu, jo mans pašreizējais vietpulkstenis ir ar safīra stiklu, man arī iepriekšēji ir bijuši gan parastie. Ko tas maina? Tas maina to, ka, nu, principā tas stikls ir neiznīcināms, un tie, kas ir kaut reizi uzsituši savu pulksteni vai parasto vai vietpulksteni pret kaut ko asu, nu, tas ir sāpīgi, bet arī šie tiek visi kanālā testēt, tā kā jā, safīra stikls bija patīkams pārsteigums, un displejs Ultrai, pēc tā, ko es redzēju arī Parīzē, nu ir bomba. Nu, tu skaties uz viņu un ir vienkārši patīkams. Spilts un krāsains. Jā, un tur tā baterija arī apēdās. Es atzīšos kungam godīgi. Es pildīju varbūt šo mūsu tabuliņu pēdējais. Man bija grūti atrast, kur izcelt kaut ko labu. Es pilnīgi sīkums. Nu, tu paņem rokās varbūt 10 gramu smagāks, nu, tas titāna korpus. Patīkam izskatās, bet uz operas, nu, teikt, nevilktu. Tas ir pie jau mīnusiem. Maza niense, salīdzinot ar 7, un šeit, ka par mazu sajūtas daļu ekrāns ir jutīgāks, vieglāk ir uzspiest kaut kādas lietotnes, bet arī jau sīkums. Nu labi, nu pēdējais. Nē, zinu, ir liela atšķirība. Jā. Viņam ir taisnas ekrāns ultrai tieši, un man tas patika. Tas varbūt, ir tā kā varbūt telefonam, arī atšķirība. Mm-hmm. Un action button, ja šo boga, kur var ieprogrammēt, nu šeit visi Garmin, arī Samsung gan jau visi smejās par šo, nu beidzot ir kāda poga standarta. Poga, jā, tas jau ir standartā. Nu, it kā jau patīkam, bet sīkums, nu līdz ar to, nu kas tomēr ir tie mīnusi, kur šeit Apple grēko, Laura, sāksim šoreiz ar tevi. Nu, pirmais ir, lai arī displejs ir lielisks, kā es teicu, tad baterija tomēr vēl joprojām ir vājā vieta visiem pulksteņiem.
pulksteni var lietot vēl projām tikai, ja tu esi iPhone īpašnieks. Un tur arī viss beidzās bieži. Tur arī viss bieži beidzās. Un ja tev ir 6. vai 7. Pulkstenis, kā arī Henrijs teica, nav jēgas īsti pāriet. Piekrīt Henrijs šeit par to pāriešanu? Jā, es pilnībā piekrītu. Jā, jā, tas, ko es pats jau iepriekš ieminējos, un es salīdzinu vienkārši sērijas 8, tā kā es to uzskatu par pamatmodelu. Un īstenībā tikai pieminot Laurim, ko es teicu iepriekš, liela daļa feature vienkārši šī softs, viņi arī noreklamē sev baigi prezentācijā, viss kaut kas jauns, bet īstenībā tas ir sērijas 4, 5, 6 visiem pieejams, tā kā, jā. Nekas tāds. Nu šeit tas, kas ir jāzina praktiski pirms pirkuma, neuzķerties uz to satelītu savienojumu, jūs pazudat mežā, pie mums tas vēl nav pieejams. Turpināsiet pazust mežā. Turpināsiet pazust mežā tieši tā. Tad nu, par to dizainu kopumā siksniņas smukas krāsainas un tā tālāk, bet nu arī īsumā paturot rokās to Watch Ultra pulksteni, nu tāds nu, tiešām nu, priekš sportistiem. Nu, es pie smuka smokinga, nu tā kā vedot dāmu uz operu, nu es laikam nevilkt. Es drīzāk novilkt un iet bez pulksteņa nekā ietver šo. Nu, un par to summu vispār nerunāsim. Mēs konkrēti ciparu šeit neminām. Nu, šeit gan jau atradīsiet arī pat četriem cipariem. Video alga Latvijā. Video alga Latvijā par pulksteņu uz rokas. Apskatiet konkurentus. Būs labāk, lētāk risinājumi. Pieprasījums vispār ir. Esot pieprasījums, jā. Marketing strādā. Bet uz ko vajag vēl paskatīties? Jo man šeit, kad ir negodīgi, ka nu, šāda reklāma bieži aizmiglo acis, ko te vēl var likt pretī? Henrij, sāksim šoreiz ar tevi. Nu es jau atkal ieliekam tos pašus kaut ko no Samsung, arī no Pixel jauno Watchu varam pieminēt arī Huawei. Zinu, ka labi strādā ar citām ierīcēm un Laurim patiks. Man atzīmes ceru, jā, tikai tie ir tie klasiski ekosistēmas. Es gan nelieku Garmin Sunto Polar Sport pulkstenis par šo vienmēr kārta diskusijā. Un man ir arī savs viedoklis par šo. Un galā noteikti arī iepriekšējā sērija Apple Watch ir vērts apsvērt, vai ne? Ā, protams, jā, sērija. Vispār es paiešu godīgi, ņemat jauno SE, otrās paudzes jūs būsiet apmierināti, ja jums tas ir pirmais pulkstenis. Jā, manie kolēģi paņēma un viss kārtībā. Lauri? Nu jā, principā tas, ko Henrijs teica, ka ir trīs galvenās kategorijas, ir Apple vieta, pulksteņi ir pārējie vietpulksteņi un sporta vietpulksteņi, kas ir savu kategoriju. Nu, ja mēs pieņemam, ka Apple vietpulksteņi ir tas pats, kas pārējais, tad, manuprāt, ir tikai divi nopietni konkurenti no šogad izlaistajiem. Tas ir Samsung Galaxy Watch 5 Pro, kuram arī ir safīra stikls titāna korpusa diskutabli, kā kurā lietošanas scenārijā, bet potenciāli vairāk vai mazāk funkciju, kuras to var uz tā darīt. Un tad jau tradicionālais ilgdzīvotājs baterijas ziņā Huawei Watch 3. Sērija gan GT, gan parastā. Nu, gandrīz divas nedēļas normālā lietošanā ar visiem paziņojumiem un sensoriem ir pietiekami arī tāds pievilcīgs arguments, lai izvēlētos vai apskatītu šos. Nu tad paliek mums pēdējais, ko liek ausīs, puļķīšus, austiņas, dažādas austiņas arī ir Apple ekosistēmā. Nu šeit tas jaunums, laikam, kas jāceļ, ir AirPods Pro jaunā versija. Nu, sāksim, Laura, šoreiz ar tevi. Kas patīkam pārsteidz, ja vispār? Kopumā izskatās tieši tādas pašas, vai ne? Izskatās tieši tādas pašas, bet galīgi nav nekas tāds pats, kā ir bijis šīs ir. Es beidzot varu droši citēt Apple prezentāciju vārdus – labākās AirPods austiņas, kādas Apple jebkad ir. Šajā konkrētajā mazajā ģimenītē, jā. Šajā konkrētajā mazajā ģimenītē, bet jā, ja īsumā tad ērtums, man parasti problēmas ar tādu tipu austiņām ausīs, un šīs man ļoti labi turējās. Transparency mode ir kaut kas vienkārši ne no šīs pasaules, kā tas H2 čips strādā un spēj izfiltrēt to skaņu. Latviski runājot, tas nozīmē? Skaņas caurlaidamības režīms. Sadzirdēt tā arī ar pasauli, ko trauštiņas iekšā, labi? Jā, jā, jā. Un kopējā audio baudīšana bija tiešām ļoti, ļoti labi. Iepriekš biju salīdzinājis ar parastajiem pirmajiem AirPodiem Pro un ar AirPods 3, un tiešām ir labākā skaņa no visām Apple austiņām. Man jāatzīstās klausītājiem, ka mēs ar Arti veicot piefilmējumus, ņemot vairāk, mēs tiešām izskatās tāpat nejauši sajaucām sākumā, un tur dabūjām Bet ļoti līdzīgi. Henrij, vai tavs domas sakrīt? Jā, man īstenībā sakrīt, kungi, es jums varu tikai... Es panās gan notestējis atzīšos, bet es, man liekas, ka krūti ir jākāk tai kārbiņai būs magnētiskajai, ka viņa izdos skaņas signālu, un tiešām viņas bieži pazūd, un īstenībā arī tiem jau, kas ir galīgi iekšā Apple saimē, tad viņi varēs uzlādēt gan ar Apple Watch lādētāji, es pareizi saprotu, un arī viņš beidzot arī kaut kāda šāda funkcija, kas saņem Androidā, vai ne? Par to kastīti, tas laikam piekritīšu mazi patīkam nians, tā kā mums bijis
sanāca un tas iepriekšu paudzi. Un šo mēs ielikām speciāli nepareizi hautiņas jaunajā kastītē atpazīst. Tas var notikt, ja tev ir kāda, nu nezinu, drauga arī, ka šajā ģimenē, tad tur var sajaukt viegli pēc izskata, bet vismaz telefons tev pasaka, klau nav tavējās. Tas, kur es gan ielikšu labu plusiņu, sanāca noticēt lidmašīnā. Un šeit tas, kas bija patīkami, protams, motoru rūkoņi nepazuda pavisam, bet tā kļūda nevis par traucējošu tādu izaicinājumu ausīm, bet drīzāk par tādu patīkamu fona bazēšanu. Šeit laikam tā slāpēšana, nu, priekš mazajām ausiņām ir labi. Kopumā es teiktu, ja gribās slāpēt tā kārtīgi, Bose, Sony, lielās ausis, kas iet pāri ausi. Tās ir, vai ne? Labi, nu, bet nevar viss tik būt tik skaisti, Henrij, vai ne? Nu, ir tak tomēr kādi mīnusi. Nu jā, nu, protams, ir salīdzinoši attiecīgajā cenu kategorijā, tas katram pašam jāizvērtē un vispār labākā alternatīva varētu būt AirPods 3 paudze, un tām vienkārši nebūs šī aktīvā trokšņa slāpēšana, bet to arī katrs, kurš būs izmēģinājis, viņš sapratīs, kas tas ir īstenībā, kas nelieto, tas varbūt pat to baigās nesajutīs. Jā, un tad tur dalās domas par to, kā viņas turās ausīkā, kuram un atzīšos viņas baigi, smērējās vismaz pirmā. Tas gan nu, tāds, balts ātri noskrāpējās arī korpus. Labi, jā, tie ir austiņas biežāk. bet jā, kamēr vēl nav bijusi liela austiņa gada balva, grūti pateikt, vai tās būs labākās austiņas, kāds vispār tirgu ir Latvijā pieejamas šobrīd, bet viennozīmīgi man ir jāsaka, ka par pārsteigumu cena ir šoreiz pozicionēta atbilstoši. Konkurentiem ir ļoti līdzīgi, plus mīnus daždesmit eiro robežās, bet tiešām ir jāaiziet uz vietas vai pie kādu no pazīstamiem, kuriem ir, jāieliek ausīs un jāpārbauda, vai tiešām tās labi stāvēs un nekritīs ārā pie kaut kādas straujākas kustības. Mm-hmm. Nu, tas tās vienīgais, kas būtu nopietni. Īpaši jāņem. Gribās pasportot ar ausīm. Tieši tā, tieši tā. Es divas lietas iemetīšu. Vējš joprojām ir šo ausu ienaidnieks uz ielas. Bieži vien man cilvēki teica, ka vispār man nedzirdēja, nedzird to, nu kāds. Tas man besī. Vai nekad jēga no tā vispār tad. Un tā revolucionārā iespēja beidzot var pagriezt skaļāk pieskaroties austiņām. Nu man tā kasīšana nepatīk. Es kaut kur citiem ražotājiem esmu dzirdējis to, jo man liekas, kāds 5 gadus. Piemēram, Samsungam izliec paturi, aiziet man šeit, kad Samsungam, Jabram, Sony, nu es varētu vienkārši visas sakt. nu labi, nosaucam vēl kādus ātri, uz ko ir vēl vērts paskatīties, ja tomēr, jā, nu. Pixel Buds, bet man liekas, ka tos arī baigi pie mums nevar dabūt, jā, kaut kas no Sony arī JBL. Es iemetu, man liekas, audio tehniku, un es pareizi saprotu, ja kaut kas sakars ar Latviju, varbūt tas bišķiņ jauts uzņēmums vienīgais savā, bet ir vēl tāds arī zīmoliņš, jā. Es vēl iemestu arī noteikti Huawei FreeBuds 2 Pro. Arī kā konkurenti, tīpaši ņemot vērā, ka Huawei ir šīs austiņas šogad beidzot nevis paši izstrādājuši, un tradicionāli visos manos apskatos, nu nebija tā FreeBuds 2 labākās austiņas, bet tagad viņa sadarbībā ar Devialet, kas ir tiešām profesionāli audio kompānija, ir uzražojuši ļoti spējīgu austiņu modeli, kurām vējš īstenībā nav tas lielākais traucē. Salīdzināt tīri zvanu ierakstu kvalitāte, kas arī ir īstenībā viena no tādām lietām, kas jāņem vērā un tad jāskatās, kas ir svarīgāk, laba mūzika, dzidrāks sarunas, mikrofons, tā ka tur kādu runā vai ērta lietošana vai skrāpēšana pa šiem te kātiņiem. Nu labi. Pēdējās pāris minūtes, kas mums atlikušas, tādā, lai mēs noslēgtu tādu ekosistēmas sarunas stāstu vispār. Kungi, kas varbūt ir tās praktiskās lietas, kuros brīžos jūs piefiksējat, nu, ir labi tomēr būt ekosistēmā. Un šoreiz mums ir stāsts par Apple, un Rihard uzmanīgi klausies, un vēl tas plusiņas, mīnusiņas, un skaties, kas jau varbūt ir citur no tā, kas ir redzēts. Lauri, sāksim šoreiz ar tevi. Kurš tas brīdis, kad tu saki, nu, ir tomēr labi būt tajā dārziņā? Kas ir tas, kas veido ekosistēmu sajūtu? Tu uzdod jautājumu cilvēkam, kurš staigā ar vienu Android, vienu iPhone, tauram lieto vēl trešā lietotāja pulksteni un ceturtā lietotāja austiņas. Mana lielākā pretenzija pret ekosistēmu ir tieši tas fakts, kur arī Henrijs jau sākumā minēja tas, ka tu soli pa solim tiksi apaudzēs ar vienu augstāku un augstāku sienu, no kuras tu potenciāli nevarēsi tik lēti iziet ārā. Un kaut kādā brīdī, kamēr jebkura ekosistēma, vai tā būtu Apple vai Huawei vai Samsung, sāks tev nepatikt un tu gribēsi meklēt alternatīvas, tu pēkšņi kļūsi par ķīlnieku. Līdz ar to pret ekosistēmām kā tādām es skatos ļoti skeptiski. Man galvenais ir, lai es varu izdarīt tās lietas, kuras man ir nepieciešams izdarīt, vairāk vai mazāk ērti.
atlokot datoru, pieejot klāt caur pulksteni, nebūs katrā ziņā mana prioritāte. Paņemt un ātri no telefona uzmest bezvadu savienojumā dokumentus un citus failus uz datoru, jā. Un te atkal man ir jāprast cilvēkiem, kuri lieto MacBooks ikdienā, vai viņi to var izdarīt, paņemt ātri, vienkārši caur ekrānu pārvilkt vai nevar. Nu, es nezinu, kā labi, tur ir tas. Henry, kāds tavs skatījums? Es atgriežušos pie jautājuma, jā, un es lietoju daudz Apple produktus, tad es jau ieskicēju sākumā atbloķēt datoru ar Apple Watch, tas ir principā dealbreaker, vispār labi. Nav jādomā. Tas pats, kas var atbloķēt tagad telefonu. Tas, ko Lauris pieminēja, labi, ka atgādināja, jā, tu vari pārvilkt ar jauno, man liekas, tagad varēs ar macOS. Tu vari tiešām pārkopēt dokumentus uz iPad, kas tev turpat blakus stāv, un viņš pat sapratīs ar vienu pelīti. Klaviatūru tu varēs pārvaldīt iMacu, MacBooku un planšu datoru iPad, tā kā tie ir visā tāds sīkums. Protams, austiņas automātiski pārslēdzās un dokumentus arī var pārvietot savā starpā gan caur AirPlay šo te funkcionalitāti. Tā kā principā, jo tu vairāk pēc produkts, jo viņi tev vairāk saintegrēsies. Protams, ja tu turēsi kaut kādu Windows sev klāt, tad tu to tā nejūtīsi, bet kā tu apaugs, kā Lauris teica, jā, tā kā tiešām tie sīkumi ir tie, kas ikdienā padara, un es kopumā es zinu, ka esmu atkarīgs daļai no tā, bet es arī par to nesūdzos un es izbaudu. Man jā, šis kā AirDrop, kā HandOff, kā jā. Universal Clipboard, tas viss lietas ir diezgan tas protams. Tas kopumā ievelk, bet nu, tā, mans lielais secinājums no gadžeta apskata, tagad nav nekas īpašs, jums ir iepriekšējās paudzes, kopumā neuzcerties uz trikiem, ko izmet marketinga speciālisti, jo daudzas lietas patiesībā ir programmatūras risinājums, un kopumā nu, ir jau labi, ja tu esi gatavs atdoties pa visam, un Henrijs apsveicu. Atkarības apzināšanās ir pirmais solis, lai no tās izārstētos. Es mierīgi varu to arī atzīt, tepat podcastā. Jā, protams, man liekas arī, ja mēs paskatāmies uz tādiem mīnusiņiem, man viena lieta, kas man nāk prātā, ir Siri. Siri lieta salīdzinām ar Google asistentu. Es nezinu, kā jums kungs šķiet. Es joprojām uzmanāju. Siri švaks, jā. Nemološu. Tā kā tas ir vēl viens plusiņš. Jā, neblasi pats nevis pasaka priekšā. Plusiņš jā. Citām ekosistēmām, bet kā jau varas teicis, noteikti apskatīsim arī tās pēc kāda laika, bet šodien mēs sakam paldies mūsu diviem ļoti zinošajiem viesiem. Ar mums kopā bija Lauris Aboliņš, tehnoloģiju apskatnieks YouTube kanālā Consumer, un arī, protams, ar mums kopā bija Henrijs Avotiņš, kurš savukārt ir Kursos LV apskatnieks. Paldies jums, kungi! Visu labu! Paldies! Visu labu! Paldies jums! Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu iknedēļas tehnoloģiju ziņu devu!